Cilvēki ļoti bieži domā to, kad iztaisa operāciju, ka nu viss ir kārtībā. Viss tikai sākas, norāda daktere Rudīte Dumbere. Bezpienācīgas rehabilitācijas tādām bieži sastopamām traumām, kā kaulu lūzums vai nervu bojājums, kā arī te jebkurai operācijai, var būt dramatiskas sekas. Nu, pirmkārt, jums ļoti ievērojami pagarināsies šis dzīšanas process. Otrkārt, pēc tam, kad būs noņemta šī imobilizācija, vai tā ir ģipša imobilizācija bijusi, vai tas ir kāda osteosintēze, jums būs liels problēmas atjaunot kustību apjomu. Visticamāk, ka šī fiksētā locīta būs ļoti grūti iekustināma. Viņa vairs nebūs, viņa vairs būs funkcijas zudums. Tas tāds ilgtermiņā funkcijas zudums? Jā, tas var būt arī saglabāties uz atlikušo dzīvi. Rehabilitācija ir traumēto ķermeņa daļu funkciju atjaunošana un viens no plašāk izplatītajiem tās veidiem ir fizioterapija. Fizioterapeits ārstē ar visdažādākajām metodēm. Tās var būt gan ūdens procedūras, gan ārstnieciskās vingrošanas un dažāda veida masāžas. Sevišķi liela loma fizioterapijai ir pēc dažāda veida operācijām, kaulu lūzumiem, kā arī nervu bojājumiem. Rehabilitācijas uzdevums ir pēc operācijas periodā ir noturēt bojāto orgānu funkciju. Ja muskuls pats aktīvi nespēja strādāt, tad viņam ir jāiemāca un viņam ir jāuztur šī funkcija, lai viņš galīgi neizdiltu pa to laiku, kamēr nervs atjaunojas. Fizioterapija daudzos gadījumos nozīmē paša pacienta aktīvu iesaistīšanos. Slimniekam var nākties veikt dažādus vingrinājumus ar visdažādākajiem priekšmetiem. Te tiek izmantotas bumbas, svari, dažādas platformas un trenažieri. Jāsver, ka fizioterapija var būt nevien līdzeklis, kas palīdz novērst pēcoperācijas sekas, bet arī līdzeklis, lai izvairītos no ķirurģiskās iejaukšanās. Rehabilitācija pirmkārt ir preventatīvais darbs. Rehabilitācija tas nav tikai pēc kaut kā. Nevienmēr pie daļēja nerva bojājuma, nu piemēram saspieduma gadījumā, jums nevienmēr ir uzreiz jāoperē. Varbūt, kad ir iespējams to saspiedumu mazināt arī ar citiem līdzekļiem. Un jebkurš līdzeklis, kurš veicina jums audu tūsku, tūskas mazināšanos, kurš veicina nerva šķiedru atjaunošanos, ir, kā saka, derīgs, lai varbūt nenonāk līdz operācijai. Fizioterapijas ilgums var būt visdažādākais. No pāris nedēļām līdz gadam tas ir atkarīgs no kaitas. Judīte Dzerkal uzsver, ka šajā terapijā ļoti būtiski ir individuālā pieeja. Pastāv diezgan liels risks, ka fizioterapeita apmeklēšana grupās nedos gaidīto rezultātu, tādēļ, ja vien maciņš to ļauj, labāk pie speciālista griezties individuāli. Daktere Dumbere norāda, ka fizioterapijas nozīme ir grūti pārvērtēt un bieži vien tā var būt efektīvāka par ķirurga nazi. Thank you.